bij bij jou dat wij doen na krievski wij doen er na krievski. Nu ja, ja ga wij op ruski krievsk nu zime is runa je krievski. Maar kad jak, kad tu man atbildi valoda, kur es acīm redzam, nesaprotu. Tu pat tik daudz nesaproti. Jā. Tu apvainojies? Nē. Es mēģinu atcerēties, ko es tev gribēju teikt. Tu man prasī, vai es māku runāt krieviski? Jā. Man vienkārši vajag kādu, kas saprot krievu valodu. Es nesaprotu, es tikai runāju. Man ir tas nav svarīgi. Zin kā, es sāku skatīties vienu seriālu. Krievu. Tāds animācijas seriāls ļoti labs. Un es vienkārši nesaprotu, ko nozīmē nosaukums. Kāds ir nosaukums? Nu, pagādi. Nu, pagādi. Jā. Nu, pagādi. Labi. Ulrik, tu vēl domā? Ko domāju? Nu, kā tulkojās nosaukums? Nu, pagādi. Nu, labi. Saku, nav jau steiga.